vietā. Zīmīgs datums šodien. Par notikumiem Latvijā un pasaulē uzzināsiet TV3 ziņās. Ar tām studijā Kristīna Anži un Ģedārs Ģēvis. Sāksim ar ieskatu šāvakar tematos. Leģionāru gājiens un antifašistu protesta akcijas beidzas bez nopietnām nekārtībām. Rīgas domas centieni slēpt dienvidu tilta revīzijas rezultātu cieši neveiksmi. Valsts kontrole tos publiskos. Miglainā nāvē iet bojā militārais policists. Automašīnu ar viņa līķi atrod lielās Jūglas upē. Austrijā sāk tiesāt seksuālu manijaku. Viņš savu meitu 24 gadus turēja ieslēgtu mājas pagrabā. Bet par gaidāmo laiku stāstīs māja Rozīte. Ārā kļūst vēsāks māja vai atgriežas ziema? Šodien atkal gaisa bija manām drēgnas un vēsa un varētu pat domāt, ka ilgi gaidītā pavasara vietā atkal atgriežas ziema, tomēr tā, protams, nebūs. Bet kā tieši attīstīsies notikuma laikapstākļos šīs nedēļas laikā, par to stāstīšu pēc brītiņa. 16. marts ir leģionāru atceres diena. Visas Latvijas uzmanība pievērsta notikumiem Rīgas centrā. Leģionāri šodien pieminēja savus kritušos cīņu biedrus ar tradicionālo gājienu pie brīvības pieminekļa. Viņiem solidaritāti izrādīja latviešu nacionālisti. Savukārt antifašisti skaļi protestēja pret nacismu atzimšanu mūsu valstī. Vērā ņemamas nekārtības šogad izpalika, jo bija policijas pārspēks un noteikti skarbi drošības pasākumi. No notikuma vietas ziņo Gundis Meisters. Ap brīvības pieminekli un brīvības pieminekļa laukuma vidū ir novietotas norobežojošās barjeras. Apkārt dežūrē milzuma daudz policistu, un viņu skaits īsi pirms leģionāru piemiņas dievkalpojuma turpina strauji pieaugt. Gaisotne ir elektrizēta, un visi gaida, kas notiks. Visa Vecrīga pilna ar policistiem. Spēcvienības pilnā ekipējumā sasēdinātas satiksmes autobusos. Īsi pirms 2012. Doma baznīcā uz piemiņas dievkalpojumu sanāk leģionāri. Vecie karavīri pauž nožēlu par stingrajiem drošības pasākumiem un gaidāmajām antifašistu aktivitātēm pie brīvības pieminekļa. Mums nav nekāda provokācija, mums nav nekāda naida, bet tie, kas tur, kuriem tur barjēs ir celts, un tie ir tajā pusē, tie celto naidu. Brīdī, kad notika dievkalpojums, vajadzēja sākties iepriekš skaļi izreklamētajām antifašistu organizētām ekskursijām pa Vecrīgu. Tomēr tā nenotika. Leģionāru un latviešu nacionālistu pretinieki drūzmējās pārsvarā pie brīvības pieminekļa. Viņi gatavojās sagaidīt leģionārus. Pašā Vecrīgā kuplā skaitā pulcējās latviešu nacionālisti ar karogiem rokās. Viņi pavadīja leģionārus līdz brīvības piemineklim. Pa ceļam sanāca asu vārdu apmaiņa ar policistiem, kuri mēģināja nepieļaut šādu gājienu. Jūs būtu paindisēšies, kāpēc TP jaunieši met atkritumos karogu, kāpēc Kabanovs slauka savus puņus karogā. Tomēr mirklīti vēlāk policistu pavadībā visiem izdevās nokļūt līdz brīvības piemineklim. Antifašists centās patraucēt ziedu nolikšanai, taču iejaucās policija. Antifašisti, kuru šoreiz bija ievērojami mazāk nekā citus gadus, izkliedza saukļus, svilpa un bļāva. Gājiens ir aizliegts, bet nezinu, kāpēc te notiek īsta nacismu glorificēšana. Policisti apsargā fašistus. Antifašisti bija sagatavojuši plakātu ar Hitlera attēlu. Tas klejoja no antifašistu rokām pie policistiem un atkal pie antifašistiem. Давай,
Tikmēr leģionāri netraucēti pie brīvības pieminekļa nolika ziedus un pēc tam pamazām izklīda. Šā rīta pasākumi Rīgas centrā beidzās bez nopietniem starpgadījumiem. Guntis Meisters, Ingemārs Stankēvičs, Alberts Dinters, Andrejs Skangals, TV3 ziņas. Lai 16. marts nepārvērstos kārtējā grautiņā, šodien Rīgas ielās izvietoja ievērojami lielāku drošībnieku skaitu nekā citus gadus. Amatpersonas arī paziņoja, ka provokācija gadījumos vainīgos sagaida vargs sots. Rīgas mēra Jāņa Birka vakardienas dramatiskā izteikuma par gaidāmām provokācijām un iespējamiem upuriem gan liecināja, ka amatpersonas nav īsi drošas vai kontrolē situāciju. Vēl vairāk akcijas kulminācijas brīdī bija paredzēta policistu protesta akcija. Tās laikā policisti vienkārši pārtrauktu strādāt, vairāk stāsta Sanita Vīlipa. Būtu noticis brīdī, kad latviešu nacionālisti uzsāka gājienu no okupācijas muzeja. Situācija kļūtu nekontrolējama. Policisti esot bijuši spiesti saprast, ka dienesta pienākumu pildīšanai jābūt pirmajā vietā. Es neteiktu, ka Lindis Mūrnieces paziņojums nobiedēja, bet šeit mēs saskatām tādu tiksim, varbūt vērstu pret arotbiedrību, tieši pret arotbiedrību vērstu darbību no valsts policijas priekšnieku puses, kurš viens no pirmajiem pateica, ka šeit ir streika pazīmes, kad policijas darbinieki tiks sodīti, un tas ir tāds resurs, kas mēģina dažādiem veidiem iebiedēt policijas darbiniekus. Visā valstī kārtību garantēja vairāk nekā 1000 policistu, taču notikumu epicentrā Vecrīgā atradās arī ievērojams skaits privātajās drēbēs tērptu drošībnieku. Mēs nepieļausim, lai atkārtotos, kas līdzīgs kā 13. janvārī policija ir skaidri sapratusi, kas viņiem ir jādara, un policija ir skaidri sapratusi arī manus noteikumus, ka es viņus aizstāvēšu, ja viņi būs rīkojušies saskaņā ar likumu, pietiekam skarbi rīkojušies. Informāciju par gaidāmajām nekārtībām ministrei piegādāja arī visu zinoši garām gājēji. Bet vai Krievi ir mūsu ienaidnieki? Tie tur, kas pārģērbās, viņiem bija žīdas zvaigznes pie krūtīm, nevis Krievas sarkanās zvaigznes. Jebkurš, kurš pārkāps sabiedrisko kārtību, apdraudēs citus, šodien tiks aizturēts. Tas ir tas, ko es esmu apsolījis, un cilvēkiem nevajag uztraukties par to, ka viņus kaut kas varētu apdraudēt. Situācija kļuva saspīlētāka līdzās brīvības piemineklim. Uz policijas autobusiem izdevās nogādāt ļoti atšķirīgus sabiedrības apdraudētājus. Viņu aizstāvji bija ļoti noraizējušies. Aizturēja Rīgas domas deputātu Viktoru Dergunovu, antifašistiskas komitejas priekšsēdētājus Eduardu Gončarovu un Josefu Gorenu. Kā man saka policijas pārstāvi, it kā lai noskaidrot viņu personības. Nu, ko jūs man filmējat? Jūs durakai? Nē, man iesita viņš. Es atradu žēli, lai parakstītu protokolu. Kopumā aizturētas 13 personas. Savukārt ārvalstu radikāļi lielas problēmas policijai un iedzīvotājiem nav sagādājuši. Ir veselu virkni personas netika ielaistas valstī. Tīpaši tie, kas ir saistīti Igaunijā ar masu nekārtību izraisīšanu, ir tāda organizācija National Desert. Tās personas netika lielākā daļa ielaistas. Nu, pārējās netika traucēt. Pēc trīspusējās tikšanās valdības ēkā amatpersonas ir gandarītas, ka šogad bija salīdzinoši mazi incidentu. Sanita Vilpa, Ivo Žepickis, TV3 ziņas. Lai gan leģionāru aizstāvi, gan viņu pretinieku viedokļi ir kardināli pretēji, tomēr vienā jautājumā viņi ir viensprātis. Latvijā demokrātija ir tikai deklarēta, bet reālajā dzīvē tā nepastāv. Spilgākais piemērs ir šīs dienas notikumi. Tematu turpina Linda Bagone. Jau pirms kādu laiku dažādos pasākumos brīvi varēja redzēt plīvojumu sarkanbaltsarkanos karogus, tad tagad aizvien biežāk tos aizsedz formā stērpti vīri un dzeltenās barjeras ierobežo nacionālos simbolus. Saulē liet par mūsu ļuvām rīt. Leģionāra atbalstītāja ziedus pieminekļa pakājē nolika tik un tā. To Rīgas doma aizliegus nebija. Savukārt kreisie ekstrēmisti rīkoja ekskursiju par Rīgas centru un neviļus īstajā brīdī bija nonākuši tajā pašā vietā. Lai arī abu nometni domas par leģionāru godināšanu atšķiras, vienā lietā viņi ir vienoti.
Latvijā demokrātijas nav. No rīta aizturēja Latvijas antifašistiskās komitejas priekšsēdētāju. Viņš neko pretlikumīgu negrasījās darīt. Mēs esam sašutuši. Demokrātija ir deklarēta, bet tas nav. Robežsargu Latvijā neielaida Igaunijas prokremliskās kustības naktsardzes līderi. Tāpat jau rīt agrumā esot notikusi kratīšana Latvijas antifašistiskās komitejas birojā. Robežsargi esot pārbaudījuši dokumentus un meklējuši te 60 personas. Tā nav demokrātija, ka valstī neielaiž cilvēkus. Mēs esam Šengenas zonā un robežu nav. Ja cilvēkus neielaiž tikai antifašistisku uzskatu dēļ, tā ir satraucoša pazīme. Saķeršanās ar drošībniekiem Kotovam bijusi jau iepriekš. Pirms 3 gadiem tiesa piesprieda 100 lātu naudas sodu par skrejla plīmēšanu strēlnieku pieminekļu. Tiesa darbs piedzīvojas arī otrs nometnes pārstāvis nacionālists Aivars Garda. Viņa apsūdzēja par nacionālā naidu kurināšanu. Mēs jau kādus 8 gadus esam drošības policijas redz lokā, mēs uzskatām, ka drošības policija pati pārkāpjas satversmi, lai sēž, ne, mierīgi mūs neaiztiek. Sociologu līdzšinējā pieredze liecinot, ka lēmums par pasākumu aizliekšanu bieži vien pieņem balstoties uz pārspīlētām baumām. Virkums esot neizslēdzis iespēju, vai ka šodien varot būt pat upuri, kas man neliekas gluži piemērots izteikums no Rīgas domas priekšsēdētāja. Kā es teicu, varbūt, ka viņš zina kaut ko daudz vairāk nekā jebkurš šeit klātesošais. Savukārt Rīgas mērs norāda, ka acīm redzot drošības policijas rīcību bāsot bijis vērā ņemama informācija. Konkrēta pasākuma aizliekšana nesot cilvēku pulcēšanās brīvības pārkāpums. Visam pārstāv cilvēku drošība, arī valsts drošība, un tie ir tie kritērija, kuras pirms ir jāizvērtē. Tad cilvēki, tie, kas vēlējās, varēja nolikt šos ziedus, un es domāju, ka bija šobrīd organizēts, šogad bija organizēts ļoti precīzi, un par to liecina arī tas, ka nekādi incidenti, lielie incidenti nav šobrīd arī notikuši. Tagad notiek bumbiņas mētāšana no vienas laukuma daļas otrā. Neviens nevēlas būt vaininieks demokrātijas apspiešanai. Mērs norāda, ka doma ir ķīlnieki valsts drošības institūcija rokās. Te vajadzētu sakārtot visus jautājumus, kas saistīti ar kreisajiem ekstrēmistiem. Tas esot lielākais bieds drošībai. Linda Bagoni, Jurs Binders, Andrejs Kangals, TV3 ziņas. Pēc ziedu nolikšanas un vārdu kaujām pie brīvības pieminekļa leģionu.